Man pieredze ļoti liela šajā sfērā. Esmu 3 gadus pa pavāru strādājis Latvijas labākos restorānos. Esmu jau 10 gadus zāles pārzinis, tā kā es esmu redzējis gan traumas, gan arī dažādas gadījumus, gan zālē, gan virtuvē. Un ir tā, kad es teikšu, ka darba drošība un tā ir tas inventārs, viņš ir dārgs. Viņš ir dārgs trijos aspektos. Pirmais aspekts – tā ir veselība darbiniekam. Otrais aspekts – tā ir šie te visi materiāli, aizsardzības materiāli, ko mēs pērkam. Un trešais – tas ir darbinieks, ko mēs zaudējam uz konkrēto laiku, mēram viņš vesaļojās. Un tad ir man, piemēram, jāmeklē viņa vietā kāds aizsargdarbinieks, kurā kā jāapmāca, un šo tas slimības laiku viņu jānodarbina. Tas tad ir varbūt tāds izskaidrojums šiem te darba devējiem, ka tomēr varbūt nopirksim šos te aizsargcimdus un padomāsim par to, ka tas būs daudz lētāk nekā. Tad mēs uzreiz izskaužam šīs divas lietas, to darbinieku apmācīšanu un šo te darbinieku traumēšanu. Jo pats personīgi es esmu ļoti dažādas traumas iegūs, muļķīgas traumas, kuras varēja mierīgi nebūt, kas ir tikai manas nezināšanas gadījumā, un tikai varbūt tas, ka es neesmu lietojis atbilstošu darba drošības inventāru. Kas vēl ir problēmas, teiksim, darbā, tā ir savstarpējā komunikācija starp darbiniekiem, kā piemēru varbūt var minēt, kur pavārs palūdz otram pavāram, var uzasināt man lūdzu nazi. Tagad nav laika vēlāk. Vēlāk viņš uzasina, viņš nepabrīdina šo te pavāru, kas ir tevēs uzasinājis, un viņš nogriež pirkstiem virsējos mikstu, viņš nosti, jo viņš vienkārši nezināja, ka šis nazis ir ass. Otra lieta, ko nezin, piemēram, darbinieki, es nezinu, vai, teiksim, pat jūs zinat, bet pat pavāri nezin, kāpēc viņiem šī te darba forma tāda, kāda viņi ir. Kāpēc ir šīs te brīnišķīgās 10 podziņas, kuras nereti tiek aizstāts ar kaut kādām, teiksim, tur dekoratīvām, viņš tur uzliek krabīšus, viņš tur uzliek burkāniņus, smuki izskatās. Bet patiesībā šī te darba forma ir ar domu, ka tiekšām uzlīst kaut kāda karsta eļļa, ūdens, lai to var momentā noraut nost, lai tu atbrīvojies no šie te apģērba. Nedrīkst būt, kā es tagad redzu, tagad ir stilizēti priekšauti, kur prasa, teiksim, viesmīļiem, nu kā tev liekas, kā ir šis te priekšauts ar lielo šķēlumu pa vidu. Priekšauts ir paredzēts arī šiem te karsto šķidrumu noraušanai, lai tu, ja tu lec malā, tev triek uz priekšautu un netiek uz kājām virsū. Apavi. Apavi nedrīkst būt ne ar šņorēm. Apavi arī tieši tāpat momentā atbrīvoties no apaviem, lai netiek nekas virsū, lai neuzkrīt nāzis virsū. Ja viņš arī ir uzkritis, tad tu var, tiksim, tur ātri izņemt ārā kāju, lai nav šīs te darba traumas. Nedrīkst taupīt līdzekļus, teiksim, pērkot arī šīs te pavāru jakas, lētākas, plānākas. Nu, ir jāpadomā, ir jāizvērtē šī te vide un ir jāsaprot, ko mēs pērkam, ko mēs nepērkam. Par cimdiem tiem pašiem. Piemēram, es strādāju jūras vēl restorānā un man neder tikai tur krāsnes cimdi vai lateksa cimdi, kas ir, man ir vajadzīgi arī specializēti cimdi, ko es arī pierādīju savam darba devējam, ir vajadzīgi, mēs to saucam par bruņinieku cimdiem, kuri no maziem riņķīšiem, viņi visi savērti kopā tā, lai nāzi nevar izdurt cauri šīm maziem riņķītīm. Tie ir austeru atvēršanas cimdi. Ja kāds ir mēģinājis atvērt austeri, tad viņš zina, ka tas ir tāpat kā akmenī bakstīt nāzi iekšā. Tas ir nenormāli sarežģīts darbs. Un par laimi mums vēl nav bijis neviena trauma, bet ir arī vajadzīgs aizsargbrilles. Es pat varbūt ieteiktu vispār visu masku, celtniecības masku. Ja kāds zina žurnālu dari pats, tad tur var redzēt uz vāka šomēr. Mani ar austiņām, respiratoru un masku, jo es varbūt šajā ziņā fanāts, kad es vairs negribu traumas, man pietiek. Tāpēc es pēc tam vislabāk nodrošinos pilnībā ar visu šo aizsargtarbu un pēc tam novelkot masku, redzu jaunus caurumiņus, izsistus, izzāģētus, trāpītus, kas man varēja trāpīt sejā. Respiratoram noņemot no šos filtrus, var izskatīt un apskatīties, kas ir. Un virtuvē līdzīgi. Virtuvē ir tieši tāpat šīs te tvaiki, ir izgarojumi, ir vajadzīgi respiratori. Es neesmu nevienu patiesībā pavā redzējis, kurš lietot respiratoru. Bet ja viņš redzētu to, kas nonāk šos te filtros iekšā, šīs te ķīmiskās visas te skābes no etiķiem, no jebkā, tad viņš saprast, ka tas ir tas pats kā pasīvējums mēķētājiem, kad viņš pēc tam rezultātu redz tikai to, ka viņa parāda.
Arī olu dezinficēšana, tā pati šie te lakteks cimdi, visas olas normāli restorāni dezinficē. Viņi varbūt tur saņem tās olas ar kaut kādu veidu, tur garantīja, ka viņas ir dezinficētas, bet viņš tomēr labāk vēlreiz iemērk šajā šķidrumā un pārliecināsies. Dezinfikācijas šķidrums ir ļoti kodīgs, un tāpēc vajag izmantot cimdus, un ne visi to zina. Un viss mazāk aizsargātie tie ir šie te praktikanti, kas nāk mācīties, cilvēks bez pieredzes jebkādas, kas viņš nezin, kā konkrētajā situācijā rīkoties, viņš nezin, kur stāv aptieciņa, viņš nezin, kā, kādas aizsarga līdzekļus izmantot. Un patiesībā jau pavāriem nav laika šiem te praktikantiem. Viņš viņam iedod konkrētu uzdevumu, maksimāli vienkāršu, un lai viņš tiek galā ar viņu. Un tad ir jautājums, vai viņš izdarīs viņu pareizi vai nē. Un varbūt kā vienu no risinājumiem, ko es ieteiktu un ko es pats ļoti darbā piekopju, kas ir arī ļoti labs team buildings, tas ir komandas tā kā saliedēšana, ir es darbā veicu traumu simulācijas imitācijas. Es darbā nokliedzos, ir aizdegušies aizskari, tagad ātri visi skrienam, daram. Pirms tam visiem ir izskaidrots, kur stāv ugunsdzēšamie aparāti. Nav obligāti jāņem ugunsdzēšamies aparāts rokā, var vienkārši imitēt situāciju un dzēst. Līdz ar to mēs uzreiz saprotam, kur ir evakuācijas telpas, kā mēs izskrienam ārā, vai koridori nav aizņemti, vai mēs visi vienlaicīgi varam izskriet, vai mums iet vienam pēc otra. Mēs šādā secībā redzam, ko mēs paši sev esam lieguši, kur mēs liekam sev šķēršļus priekšā. Mēs nestresojam vairs situācijās, kad pavārs ir sagriezis pirkstu. Mēs aizējam līdz aptieciņai, izņemam tikai vajadzīgās lietas un iedodam uzreiz viņam viņas gatavs. Šādas simulācijas ļoti labi saliedē komandu, viņas ir jautras, viņas ir smieklīgas, viņām ir laiks darba laikā, tas prasa 2 minūtes, un šīs te simulācijām jābūt spontānām. Vienkārši, kurš cilvēks var izdomāt kaut kādu iekliekties, es sagriezu roku, pirkstu man uzlīja virsū kaut kas, vai arī piepeši visiem ir uzlījis virsū karsts ūdens, visi norauja priekšos nost. Tas ir jautri, tas saliedē komandu, un tas ir vienkārši, un tas neprasa daudz laika. Un tādā veidā mēs apzināmies, vai mēs esam gatavi konkrētajām situācijām darba traumām. Un, starp citu, jā, jautājums ļoti labs par to darba atpūtu, pēc cik ilga laika, ir paaugstinās daudz, es esmu jauniešu padomē Eiropā, kur mēs daudz runājam tieši par šo te jauniešu noslogotību un nodarbinātību. Un galvenais ir, ļoti labi varēja redzēt ārā, kur mums bija pārtraukums, ir 2 galdi ar galdu spēlēm. Tas pilnībā tevi izolē no darba, atbrīvo tavas smadzenes, tu varbūt izspēlē vienu spēli, esi fiziski noguris, bet tu esi morāli atpūties. Un to nāc ar jaunu ražīgu sparu strādāt. Un tas uzņēmumam varbūt maksā tikai tik, cik tas galds, bet patiesībā procentuāli jūs iegūsiet daudz, daudz vairāk peļņu no šie darbinieki, viņš būs daudz, daudz produktīvāks. Un tad vēl vien varbūt atkal, kā jau minēju, tāda diezgan smieklīga lieta, bet es pēc darba lieku darbiniekiem atsildīties kā pēc treniņa. Izstaipīties, atstaipīt muskuļus, sakrājušās pienskābes, jo darbs virtuvē, darbs zālē ļoti smags, fiziski smags, nogurdinošs, pavārs stāv vienā pozā, viņš taigā pa savu mazo aplīti, viesmīļi skraida no viena galu uz otru galu, protams, ar domāšanu, kāpēc viņš to dara, bet pēc darba visi noguruši un visi atstaipās. Tā kā pēc treniņa, jo tas ir ļoti, ļoti vajadzīgi un nākamajā dienā viņam nesāp ne kājas, ne rokas, viņš izdara šīs te pienskāpes ārā. Varbūt kādi jautājumi? Ir viena smieklīga jautājuma. Jā. Varbūt viņa ir aktuāla. Vat teiksim, olas laika mazgāt pirms lietošanas? Dezinficēt. Speciāls olu dezinfikācijas šķīdrums ir, kurā iemērts iekšā, viņas var atstāt uz diennakti, var uztaisīt varbūt mazliet viņa koncentrētā, bet tas ir atkarīgs no... Kāpēc es prasu? Jā. Atzirīju filmus, dažādi pāvari, viņi taisa kaut to, pat ir tur sāla, viņš uzreiz hop, roba, viņš nemaz olas. Nu, tās ir filmas. Filmās nerādīs, kā dezinficē olas pirms tam, tas nav. Jā, olas, protams, ka viņas pamēģina, tāpat kā jēlu, malto gaļu un... Viņš izņem no veikuma, no kādas? Jā, bet tas ir kā
Jā. Tas, nē, protams, tas ir bīstam, bet tieši tāpēc tas olis tiek dezinficēts. Un arī viņš pats priekš sevis, viņš zina, ka es viņus dezinficēju un es sevi arī savā veidā aizsargāju. Nevajag vienmēr domāt tā, ka tas ir, o, es to daru priekš klienta. Tu to dari priekš sevis, tu dari darbu, kas tev patīk, ko tu esi izvēlējies, līdz ar to tev jābūt pilnībā drošam, pa to ir. Un tādēļ lietai kā mazgāšanai roku, mazgāšanai pēc tualetes ir jābūt absolūti normālai un par to, manuprāt, vispār nevajadzētu vairāk būt diskusijām vai kādam pārjautāt, vai tu esi nomazgājis viņus, jo tu jau sevi sabojās to veselību, ja tu viņus nenomazgāsi. Pirmā vietā tu pats? Jā, tur bija vēl jautājums. Jā, ļoti, tas ir arī ļoti normāli, kad katram pavāram, katram labām sevi cienošam pavāram ir savs komplekts, ar kuru viņš zin, kā viņš strādā. Man ir šobrīd diezgan pamatīgi sagriezts pirksts, jo es vakar paņēmu šepuāru nazi un griezu kāzu tortu, kur es neveiksmīgi, vienkārši neveiksmi ar nazi. Higiēni, es teicāt? Nē, nu, higiēne jā, bet patiesībā jau katru reizi tu atdod atpakaļ šim te pavāram šo te nazi, tad tu viņu nomazgā, jo savādāk tu viņu vairs nedabūs nekad. Tā kā... Arsenīm un tošķi. Jā, tā kā, jā, tas ir pat ļoti ieteicami, ka katrs strādā saviem nažiem, jo darba devējs bieži vien viņš nezin, kādas pavāram nažas vajag, un nevienmēr pats pavārs zin, kādas viņam vajag. Līdz ar to katram ir savu somu ar saviem nažiem, kas piemērot filēšanai, nu, visādi naži. Tu pieredzies pie tā instrumenta, vienam ir ērtāk, tāpēc jo tie naži ir tik daudzveidīgi, tie paši pavāra naži, viņi garāk, lielāk, resnāk, nu tas nav tāpēc, ka viņi tur smuki vai kā, bet katrs aiziet pie plaukta, izvēlās savu nazi, kāds viņam patīk, kādu viņš strādā un viņš viņu strādā. Viņš ir pieredzes, tāpēc jo bieži vien ir tās trauma, tāpēc arī es sagriezos, ka es vienkārši nebiju pieredzes pie tā naža. Lai gan es, nu, strādāju naži daudz. Vēl bija jautājums, redzēju. Beidzam šodien? Labi, jūs tālāk jātājumi, bet mēs Jā. Es neļauju nevienu austrabērtu vērt vaļā bez tā cimda. Tāpēc, ka man pēc tam jāmeklē tā cilvēka, kurš man nav paklausījis, viņa vietā jauns cilvēks, kas viņus vērs. Tāpēc man nav izdevīgi, ka viņš nevelk to cimdu. Un tas cims maksā ļoti dārgi, un es viņus izcīnīju no priekšniekiem. Un līdz ar to, pa mīs dabūšu es, kāpēc viņš nav lietojis to cimdu. 220 eiro viņš maksā. Tāpēc es dabūšu pa mīs, ja viņš nebūs viņu lietojis. Viens cimds, ne, bet tikai vienu arī vajag. Roku, kurā tu turi austari. Kresijā roka. Nu, vai labi atkarībā no kurš. Jā, tas ir... Un vienkārši parēķināsim 10-20 nekādu milzīgi naudu, bet cik maksā slimības lapa. Tieši tā. Slimības lapa, cik maksā tas darbinieks, viņa aizstājies. Ir izrēķināts tas, ka pieņemt darbinieku jaunu vietā, maksā divas reizes dārgāk nekā atlaist vecu. Un vai arī vienalga atlaist, vai aiziet slimības lapā, vai kā, bet katrā ziņā tas ir daudz dārgāk, un tad, ja mēs saliekam pa cipariem, tad mēs saprotam, ka tas cims ir vajadzīgs. Mēs paši sev, mēs ieguldam naudu, lai mēs viņu netērētu tālāk. Investējam tieši tā. Vai jau vēl šādi jautājumi izmantojot to, ka cilvēks, kurš nav darba veselības speciālists, bet kurš pat interesējās un reāli strādā. Un vēl starp citu arī, ko es esmu mēģinājis pastrādāt visu kaut kur. Paskatīties kā citās vietās, varbūt apzināt konkurences. Un diezgan smieklīga man situācija bija, kad es parakstīju līgumu un man saka, es prasu, es saku, nu, par kas ir šis tāds, par ko man tagad vēl jāparakstās. Viņš saka, tā ir darba drošība. Es saku, nu, bet tad varbūt es palasīšu, paskatīšos. Viņš saka, ko tu tur lasīsi? Tas tu tiņi biegaliņi prigali. Un tad es teicu, ka nē, kad es līgumu neparakstīšu, kad tas nekam neder, kad, nu... Jā, nu, šāda attieksme bija pret tiem darbiniekiem, bet tā arī bija tā, ka tas bija sezonas. Šīta rotācija, kāpēc ir darbinieku rotācija tik milzīga? Tāpēc, kad šie te darba devēji, viņi pārsvarā spiež uz sezonām, kad ir, teiksim, turistu sezonas vasarā vai šie te ziemas restorāni, tad viņi maksimāli cenšas izspiest visu šo te sulu, visu šo te naudu peļņu no tā viena tā sezonas.
Un tāpēc darbinieki viņi saprot, ka pirmkārt ziemā nebūs ko darīt, otrkārt šito ir tāda attieksme, ka ko, bet darbinieks jau arī principā viņš saprot to, ka viņam tas darbinieks iespējams arī ilgi nepaliks, tāpēc viņš mēģina maksimāli maz tērēt laiku uz viņu un maksimāli vairāk koncentrēties šo te naudu, kas nav pareizi. Ir arī vakar bija vienā restorānā, kur man darbinieki teica, ka viņiem ir ļoti labs īpašnieks, kas viņš maksā varbūt lielākas algas, viņš izlīdzina šo te algu budžetu pa visu gadu, no sezonas paņem un nesezonā iedod. Un darbinieki ir apmierinātāki. Viņi vai ilgāk strādā, viņi strādā jau 8-10 gadus konkrētajā vietā. Jo sliktāk ir attieksme no darba devējiem, jo vairāk ir šī te rotācija, jo vairāk ir rotācija, jo cieši paši darba devēji. Līdz ar to aburtes loks, atkal pats darba devējs, viņš sev spītē, viņš pats sev, nu, tad viņš sev rada galvas saps, viņš mazāk vienaktīs. Jo nav šī te labā attieksme pret darbiniekiem. Ir, es teikšu tā, No 10 cilvēkiem varbūt viens ir tiešām pelnījis šo te attieksmi darbinieks, bet tas ir tikai viens. Bet darba devējiem attieksmi ir aptuveni pret 6 sliktu un pret 4 ir labi, tie, kas viņam paklaus un nerunā pretī. Tā kā naburtais lokas tieši.